Re! Viss ēters ir te! Tā pirms nedēļas Daugavā tika iepludināti 77 tūkstoši kubikmetru neattīrītu Rīgas notekūdeņu un Veselības inspekcija Lucavas salas peldvietā konstatējusi fekālo piesārņojumu. Cik ilgi rīdziniekiem tiks liekta peldēšanās Likteņu upē un kāda šobrīd ir situācija Daugavas pludmalēs, to izzināja Uldis Birsiņš. Martins un Amanda Rīgas centrā domīgi raugās Daugavas ūdeņos. Šodien viņi upē peldēties neplāno. Pasēļ pie Daugavas tas ir neko īsti vairāk arī nevajag brīžē. Turpat netālu vienā no Rīgas neoficiālajām peldvietām Edgars makšķerē zivis. Pagaidām neko vēl nav izdevies noķert. Arī viņš upē peldēties netaisās. Pēc skata es varu pateikt to, ka dzilaļģi sāk pamazām vairoties siltā ūdenī. Nu tāds salīdzinājums zaļgans ūdens, bet tā neko dažu dižu nemanu. Es labāk tā aizbraucu uz jūrmalu, labāk izpeldos, principā, ja tā sanāk. Lūk, bet tā, jā. Daugavā es īsti bērnībā, bet tagad laikam īsti nepārāk gribās. Stipro lietusgāžu laikā Daugavā 12. Jūlijā nonāca 77 tūkstoši kubikmetru neattīrītu Rīgas notekūdeņu. Tā rezultātā Veselības inspekcija piesardzības nolūkos aicināja nepeldēties Daugavas peldvietās Lucavas salā, Ķīpsalā, Rumbulā, arī Vecāķu pludmalē. Tieši nedēļu pēc notekūdeņa ieplūšanas Daugavā Rīgas oficiālajās peldvietās valda neierasta aina. Ierasto pūļu vietā šeit ir pilnīgs tukšums. Glābējs Ričards Rasums stāsta, lielākā daļa cilvēku ir informēti par peldēšanās aizliegumu. Tomēr ik pa brīdim gadās kāds, kurš tomēr Daugavā vēlas atveldzēties. Cilvēki nedaudz sašutuši par situāciju un noteikti uzdod jautājumus, kādēļ ir šāda situācija veidojusies un kas ir šis arguments, kādēļ nedrīkstētu to darīt. Un līdz ar to neliels šis šoks ir, bet cilvēki pārsvarā saprotoši un reaģē uz šo situāciju objektīvi un, protams, arī bērnus cenšas no šīm ūdenstilpnēm atturēt. Dienas gaitā Rīgas oficiālajās peldvietās Daugavā aizliegums peldēties tika atcelts. Izņēmums ir Lucavas sala. Tam pamatā ir 14. Jūlijā veikto analīžu rezultāti. Analīžu rezultāti uzrādīja lielu mikrobioloģisko piesārņojumu, līdz ar to ir šobrīd aizliegts peldēties. Veselības inspekcija Lucavas salā ņemtajās analīzēs konstatējusi fekālo piesārņojumu. Peldēšanās šādā ūdenstilpē īpaši bīstam var būt bērniem, gados veciem cilvēkiem un personām ar novājinātu imunitāti. Nu, sekas, protams, ir atkarīgs no katra organisma. Katra cilvēka konkrēta organisma, viņa vispārīgā veselības stāvokļa, cik stipra ir viņa imūnā sistēma un, protams, kritiskos gadījumos tās būs paaugstināta temperatūra, vēdera sāpes, caurēja, nelabums. Tā kā sekas var būt diezgan nopietnas, ka cilvēki nokļūst arī slimnīcā. Lucavas salā tagad jāveic atkārtotas analīzes. Ja viss būs kārtībā, tad jau tuvākajā laikā cilvēkiem arī šajā pludmalē tiks atļauts peldēties. Veselības inspekcijā stāsta, piesārņojums Daugavā, ja neatīrīt notekūdeņi tiek iepludināti tikai retos gadījumos, nesaglabājas ilgi, maksimums nedēļu. Inspekcija arī aicina iedzīvotājus peldēties tikai tajās peldvietās, kurās regulāri tiek veiktas ūdens kvalitātes analīzes. Tādas visā Latvijā ir vairāki simti. Uldis Birziņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.